сам ТР Каспару. Давайте видео блог про разработку, типа. Разработку кого, Эдгар? Расскажи нам, пожалуйста. О боже, нет. О боже, да. Es kaut kā selfijas taisnu. Kaspar bildēja, tevi bildēja. Normans, Mauka. Vēl viena lieta, par ko es viņu Minskā esmu besība. No. Visu laiku taisīju fucking selfijas un mani fotogrāfi. Stāvam prezentācijās un kaupurais kolonas stūr, es sienas stūr, visu laiku fucking vairs kameras parādās. Viņš pavadīja visu 4 dienas. Beidz! Tev labi sanāk! Kas par aktivitātes pēc darba? Kamēr kāds sēdz mašīnā. Kāds piedzīvojums, kas saucās Vikingu video uzņemšana Baldonē. Ar mums šodien kopā ir Kaspars, Dīma un Kat. Un, protams, arī es. Jēs, mēs visu video logojam. Zin kā, man jau sāk vērāties kaut kas arhīvs. Man ir, kur Kaspars... Logs turēs logtais. Man ir Kaspars, kurš pumpē riepu, ja? To visu varētu salikt kopā, kad tas notiek vienā un tajā pašā dienā. Kad kāds sēž mašīnā, tā no augstuma slēpjās un Kaspars pumpē riepu. And so they were for. Driving on the red horse on the stone roads of Baldon. The adventure led them to Baldon's kingdom, where the magical horse awaited. And our great hero, Kaspars Ruva, was in great need for this magical horse. Kā tu nesmirāli? Es neesmu bijis staļās nekad tā. Jā, vai ja tikai gads būs. Jā, kā ir šī? Nu. Nu, ne? Ha? Jā. Da, o tur ir jūsu zirgu. Iepazīties. Šausmas. Kaspar. Nu, kad esam mainījis jau kaut kādu, tā kad pēdējo reizi tu biji darbā? Jā. Jā. Boš, es arī nezinu absolūti, bet tavu tekstu. Tas toreiz manā pilgums, kur tu būs silti, bet vairāks reizi mēģināt. Te var būt silti, Kaspar. Gals. Tā kā iejūties, jā? Tie varēs voicu vairāk taisīt visam šo video pa virsu, cik pa laikam savus kaut kādu. Nu, bet protams. Tu zirklu likt rīšot. Atrikļus silti. Atri pa kājām sāks tecēt kaut kas silts. Nu, tavē es arī kārt mēģinu dažkārt sēdēt uz čainika, ne? Kas? Tev uz čainika nesēž tavs kaķis? Nē, viņš šeit augsti ir, mēs viņu sadzini. Tas ieklīgi, es teika. Baigi mēne, viņi teik smūki, tā kā subas kaķīši. Tā kā gails uz lakti, tikai te ir kaķis uz... Tāpēc te gribēja rudo kaķi, un domāju, ka viena būs tā kā laicīgi, mums pieauguši divi kaķi, bet viņi nespēc.
Давайте выйдем, что ли. Nu, tavi komentāri. Es tev no savajā nobildēšu. Es nevaru lamāties, ja? Nē, nedrīkst. Tā sumka, конечно. Te mums ir mazā Žanna Darka. Možeš snimāt šapku. This is so freaking heavy. Oh my god. Ko tu reiz pastāvis uz sevi? Es tās atdies spogulu, tikai man ir labi pagaidā. Okay. Great. Bezreiz. Galvenais, ka man būs ļoti nekas? Attiecīgā krāsā mati, tieši tā kā viduslaikos. A kas var viņi būt zaļi? Ko? Var viņi būt zaļi? Vienkārši tik daudz neizmazgājies viņus, ka viņi ir ar pelējumu noklājušies. Ja kāds prasīs, ķipa, neko nezinu, es esmu video. Normāli Kas man, nezinu, ka viņi normāli mazgājās, ja? Oh viņš ir, viņš kaut kādi 20 kg, ja? 15 kaut kur tā. Kad pasaka, kā tu jūti? Man elpot grūti paliek. Vien tik smagi? Divas gan, jā. Es ceru, ka paliks labāk. Es tagad tu apsēdīsies, tad jau būs vieglāk kājām. Tagad jau nesēdīs. Piecelties gan būs grūtāk. Kājām man nav grūti, man grūti plecēm. Spēlē. Kasper? Tu nomierinies. Čingi čuks balšo iz njej. Un tā, tu esi bišķi pielāposim. Papir, papiršu stūrē. Šitā. Nē. Jā. Mugur tā esi. Mugur, kas par iztaisno? Iztaisno muguru. Negadzies uz atpakaļu. Perpendikulāri seglē. Jā. Jā. Pirmās sajūtas, kā viduslaiku, kas mums varētu būt? Tagad es vairs vispār neko neredzu. Paga. Viņš šitien tik taču atliec noteikti. Cilvēki dzīvojas, bet nevar saģērties on your own. Tāpēc jau tev bija. 150 meidens? Tāpēc bija noble mani. Давай звук. Hilarious. О, Дима. Идем. Идем. Мне руки искать. Ты свою камеру будешь? Да. Как ты на сана, как мас руки искать? Разобану. Zinās, lai kā notiek mums filmēšana ar Katniņu, beidzot nesmējās? Beidzot nesmējās. Iesmēj. Tā brīdī man ir jāsāk zumnāt. Pie strīpas. Ko? Pie strīpas. Es vienkārši atstājos un zumnāju. Nu, tu varēji visu laiku runāt līdz šim jau brīdim. Vai ne? Atpakaļ. Redz raidniņu būt. Šitā mēs varējām promot to savu Red Riding Hood sūdu. Jā. Apakaļ! Un vēlreiz. Mēs jau varam arī tagad... Vēl ir variants, mēs varam aizbraukt tev 15 km no šajienas ir mani lauki. Prom no Rīgas. Zakīdot?
На самом деле сначала лучше нагнуться уже сразу. Да. И теперь пытайся ее стряхнуть. Да, и пытайся ее стряхнуть. Да-да-да, вот именно стряхивать. Не-не-не, кратает нос. Я. Ну, видишь, так двигал, вырлык. Джордан, сбивает. Я идеал увегал. Топят бронник в рыбе, я ручная сейс. Подстави гвар под, ну. Подпил нас броню, сузвел, пытаться в группу. Tā mēs esam nonākuši pie manas laukos. Kur jau viss sēž, taisa ugunskura vieta. Tad līdzīsim augšā ugunskura, cepsim desas, paēdīsim, pērīsim kādu kartubili. Un tad sāksim filmēt turpinājumu. Kur kats savā rozā, rozā sarkanā metlītī sēdēs pie ugunskura un stāstīs, ar ko mūsu spēle tik īpaša. Tā, reka cirvis. Tu pagaidām nevajag. Mūsu spēle ir tik īpaša, kā mums ir pat cirvis. Mums ir pat cirvis. Īst. Man ir lielāks bagāžnieks. Nafik tev lielāks bagāžnieks. Man ir ar ko kā tas legit, ko var arī normāli kā propu. Mēs izmantot šeit. Dedziņ ātrāk. Jā, šķiltavas tas ir lejmēs variants. Tāpēc, kad šķiltavas ir viegli saplēst, tad viss. Asārkots viņu... Nu labi, nu kas viņiem var notikt, viņi var saslapināties, bet tā kā viņi izžūs viņa kaut dedzināt, bet... Liedu. Cilvēki cepa desas un ēda salskābo maizi. Tādi mums te fakti. Kas par mājā galva, ka tā arī ir? Viņš ir patiesībā no Bulgārijas, viņam... Nē, nozīmē jā un otrādi. Ģima mums tikai uztaisīja ļoti garšīgu šito te egļu tēju. Kā jā, viss baigi super. Kā es nejūtam. Rokas nejūtam. Kad, ko tu varētu pateikt? Tik labi, ka viņi neko nevar pateikt. Jā. Mēs arī paliekam. Mums viduslaika vīriets meklē kaut ko pie savas pils. Jā, ot. Sēžam dārzam pa vidu. Kas šeit tāpēc atumi ir? Labs jautājums. Tu kāds 9. decembrs. 9. decembrs. Ārā sniega nav. Mežā gan bija. Sēžam ēdam desiņas. Pie ugunskura. Nē, neredz. Izstās normāli, vlog. Man jāatgad domāt, cik. Mums turpinās video logs, ja. Pie manis tagad ciemās sakala šie paši cilvēki. Mēs tikko esam atbraukuši no laukiem. Balsam nosādusies, redziet, ko dara augstumā, kad jūs sēžat ļoti ilgi. Kaspars tagad rāda super secret recepti olām. Ko esi paņem līdzi? Ko viņš nepaņem līdzi? Trīs. Ā, nē, nu jā, viņš paņēma līdzi un tad viņš izdomāja, ka viņš sataisīt. Nu, es izdomāju, mēs viņu piespied brīvprātīt kārtā. Iekur tās oliņas. Jā. Atpilgi savējāt sasildīt, ja? Jā. Heroes and so on. Players are expected to feel adrenaline during battles as well as fear of losing their cities. In case of defeat, the resentment and desire for revenge that player feels is expected to drive them to continue playing to get everything back.